Podkāsts ārpus kadra. Esiet sveicināti podkāstā ārpus kadra. Šoreiz mēs parunāsim par motokrosu un ciemos pie manis ir četrkārtējais pasaules čempions motokrosā ar blakusvāģiem, kuru dažreiz mēdz saukt arī par Raimonda Paula motokrosā. Kaspars Stupels, čo Kaspar? Čā. Nu kā iet vispār šobrīd? Pasaules čempionāts, divi posmi aizvadīti, vietu varbūt īsti man negribas saukt, ņemot vērā tavus iepriekšējos panākumus, bet nesen no Igaunijas atgriezies, Igaunijas čempionāta posms. Varbūt īsti paraksturo, kā tev ir tagad šis sākums, sezonas sākums droši vien un kas gaida turpinājumā? Nu, teiksim tā, man liekas, ka tas ziemas darbs bija ļoti labi izdarīts, gan fiziski no manas puses un Gerta puses, arī tehniski bijām sagatavojušies. Salīdzinoši es uzskatu, ka ļoti daudz braucām moci, mēs ļoti daudz nedēļas Itālijā pavadījām, tur teiksim 10 dienas vai nedēļa tur. Atlidojam mājās, kaut kāds 10 dienas pauzīt, un transports un motos visu laiku tur bija. Un tiešām likās tāds labs ātrums un labi sagatavojušies, bet pirmajā pasaules čempionāta posmā kaut kā neaizgāja starts un iebrauc viena angļa ekipāša man mugurā un salauz ribas, un tad tas viss tāds sakal uz tādas izdzīvošanas nots. Pa nedēļu vairāk trenēties nevarējām. Tas brauciens nebija tik labs, un nu, tā kaut kā tie rezultāti, tā kā tu saki, neatspoguļo to mūsu ieguldīto darbu, un man arī iekšēji nav tā sajūta, ka mēs esam parādi. Nu, reāli rezultāti nerāda to, ko mēs it kā varētu būt varējuši parādīt, bet nu, galvenais, kad mēs paši ticam sev un tuvākie sponsori arī, kas ir bijuši. Jo citreiz, kad tu no malas tā, nu, atveri tur svētdienas vakarā rezultāts vaļā, skaties, pirmā braucienā izstājušies, otrajā braucienā tur kaut kādi patsmitie, nu, ko tad viņi tur dara reāli. Bet kad tu esi klāt, citreiz tu redzi, kāda ir bijusi cīņa un kā tas viss ir noticis. Un tad, nu, es to zinu, kā tas ir noticis un kā mēs esam cīnījušies un tās aizkulis zinu. Bet nu tu jau otro sezonu brauc kopā ar Igaunijas braucēju Gertu Gordejevu. Daudziem tāds mazpazīstams vārds noteikti viņš, kaut gan arī tāds jau gana pieredzējis vīrs gados vai ne motokrosā. Nu kas ir tas, uz ko jūs šo sezonu ejat? Man gan tikai nu, šo sezonu laikam tikai cik sanāk bija 6 vai 8 posmi. 6 posmi, jā. Nu 6 posmi, kas manuprāt ir, nu, diezgan pamaz, vai ne? Un divi jau no tiem ir aizvadīti. Ir kaut kas konkrēts, uz ko jūs šo sezonu abi divi tēmējat, ko gribētu paveikt un sasniegt? Un principā mēs braucam trešo gadu jau kopā. Jā. Mēs sākām jau 20. Gadā. Tad, protams, pasaules čempionāts nenotika, bet mēs reāli izbraukājām visas Baltijas gonkas. Okay. Paralēli es braucu solo mots, bet mēs arī ar viņu startējām. Nu man gribējās mūs ielikt kaut kur starp piecinieku un desinieku tajā kopvērtējumā vietā, bet tā kā tu saki, divi posmi ir aizvadīti, bet atkal nu, jāskatās jau optimistiski, kad vēl ir. Nu, nav nomas nu, pozīcijā. Iespēja, protams, ir. Un uz to jāiet. Nu, nevar tu nokārt tagad, nevaram mēs nokārt galvas un teikt, ka jā, viss ir beidzies. Skaidrs, ka tagad tā vieta, ja nemaldos, mēs kaut kādu 14. Vai arī māks 16. Jā, kaut kā, nu, galīgi ne tā, kā gribētos, bet ir kaut kādas iezīmes, piemēram, arī es visiem, kad runāju, nu, bija tāda franču ekipāža arī, nu, mūsu līmeņa ātruma ekipāža, ar kuru mēs Čehijā, piemēram, sestdienas kvalifikācijā reāli cīnamies un esam gatavi apdzīt viņiem svētdien pirmajā braucienā 4. Vieta. Nu, teiksim, ja viss tā kā saliktos, viss būtu pavisam savādāk, bet ir kā ir, un tāpēc jau arī tas sports ir, nu, tāds interesants, nu, kad tev ir tie izaicinājumi un katrs tas nākamais brauciens vai nākamais posms tev ir tāds challenge, tā teikt, nu, pierādīt, ka var labāk. Nu, ja tu prasi pa tām vietām, nu, es gribētu mūs tur ielikt. Nu, mēs nepadosimies
un to strādāsim, jā. Nu jā, jo tev jau tās ambīcijas vienmēr bijušas, nu cīnīties nevis tur par patsmitnieku, vai ne, bet nu par tādām. Protams, arī, nu labi, goda piedestāls būsim reāli šobrīd nav aizsniedzams mums, bet pie apstākļu sakritības un ja mēs nostartējam. Kāpēc nav aizsniedzams vispār? Nu, ir ļoti stipra tā konkurence. Nu, es neredzu, ka mēs esam tagad šobrīd tajā ātrumā, lai mēs cīnītos par to, bet nu, šeit pat Igaunijas čempionātā mēs cīnāmies vai, teiksim, stājāmies pie starta barjeras ar Gertu Variku, kurš ir otrais šobrīd pasaules čempionātā, tikai dažus punktus atpaliek no Baksa. Un piemēram, jā, nu, svētdien mēs uzrādījām ātrāku aplu laiku pa viņu kvalifikācijā. Nu, kaut kādas tā kā iezīmes pareizā virzienā ir, bet jācer tiešām tagad, kad nu, man tās rības tur ir sadzījušas, tas man netraucē. Ir varbūt dažādas vēl mazas veselības problēmas, bet es tiešām jūtu, ka šī varētu būt nākamā nedēļa tāda restarta poga. Šonedēļ nostartēsim Dobelē Latvijas čempionātu un nākamie divi vīkendi mums tā kā brīvi ir un vienu nedēļu tiešām paņemsim nu, nos no moča un lai es atgūtu arī nezinu, sev gribamo fizisko kondīciju, un tad jā, metīsimies tevies nākamajos divos smilšu GP. Nu jā, jo tā pauze arī diezgan liela šobrīd ir pasaules čempionu tieši, es domāju, pēc jāņem laikam uzreiz ir trešais posms. Jā, un, bet, bet braukt jau ir. Nu, tagad nākamās divas, izņemot šo nedēļas nogali, pēc tam divas nedēļas nogales līdz tiem jāņiem, tad ir tā kā brīvs bez sacensībām. Mm. Un tad vienu mēs esam izlēmuši, jo sen bijām ieplānojuši, ka vienu mēs atpūtīsimies, un tad sāksim nu, smilšu treniņus, pa smilšu trasēm pabraukt. To pašu veco GP trasi saku brauksim, un tā. Nu, tāds ir tas plāns, bet tie mači jau visu laiku notiek, gan Igaunijas čempis, gan Latvijas čempis, gan mēs pastartējām arī Vācijā. Tā kā principā katras nedēļas nogale arī kaut kur ir jābrauc un jāsartē. Nē, es vienkārši domāju arī no tādas prizmas, ka, nu, zin kā, tas ir pasaules čempionāts augstākais līmenis bloķinēs, vai ne, bet nu, varbūt prasītos tie posmi droši vien bišķiņu vairāk un biežāk, varbūt arī tā interese no skatītājiem un auditorijas būtu lielāka. Kā nu, tā tas ir, diemžēl nav tik lielas finansiālās aizmugures šim VSC, šim organizatoram, lai to visu būtu varējuši viņi realizēt gan tajā pirmajā Covid gadā. Pagājušajā gadā viņi kaut kā knapi izmocīja un skaidrs, nu, kad blakusvāģu motokrosa organizators, viņam ir principā neiespējami pastāvēt bez līdzutējiem, bez skatītājiem. Kur Covid laikā nevarēja nākt un visi šitie noteikumi un protams, tagad, kad likās, kad visi būs tā kā atalpojušies un visiem būs gribēšana, tie posmi jau sezonas sākumā bija vairāki, bet tagad ir šī Ukrainas kara situācija, kur mums arī Bučā visiem zināmā vieta pie Kijevas. Vienkārši superīga trasa, man vēl pagājušajā nedēļā sūtīja no turienes cilvēki video, kur viss ir izārdīts un izpostīts, un tur būtu reāli posmi. Tiešām tie posmi bija, bet atkal ir vienkārši tā sakritis, kad arī šajā pirmajā GP tas VSC vadītājs Martins, viņš skaidroja, vienkārši tāda ir tā situācija, vienkārši, kā saka, tāda bišķi neveiksmīga, bet jācer, nu, kaut kā jāturās visiem kopā ir un nevar nokārt galvas un jācer, ka tā nākotne būs gaišāka. Nu. Bet nu, tādas apstākļu sakratības jau tādas pēdējos nu, trīs gadus laikam varam teikt ar Covidu jā, nu, tas, un tagad Ukraina. Jā, tas tā arī ir. Tas tā arī ir un gan tās visas degvielas cenas un visi, nu, visi ir krietni piesardzīgāki. Tas jau motokrosa, man liekas, arī ļoti jaudīgi ietekmē. Bet, protams, visas komandas arī, nu, ja tev ir jāizbrauc, tad tās izmaksas viņas izmainās. Nu, tā tas ir. Viss kļūst dārgāk. Un visi tādi, neteiksim, ka visi liela daļa ir ļoti, ļoti piesardzīgi. Nu, visi tādi nogaidoši ir. Nu, kāda tā, nu, ja bija tas Covid laiks, nu, labi, tas tā kā beidzās, tagad sākās šis.
šie notikumi, cik viņi ilgi turpināsies, cik viņi ilgi ies, nu tāpēc arī visi ir tādi mazliet piesardzīgi, lai nespartu kaut kādu, nu, nezināmu soli. Mm. Bet tā tava sporta veida komerciālā puse arī tāda, nu, vismaz man kaut kāds jautājums raisoši, nu, ņemot vērā atpazīstamību, popularitātes lietas un tā, jo, nu, piemēram, nu, ja es gribu noskatīties, nu, sacensības stavējās, tad, nu, ir bišķiņ jāiejurbas internetā un ir tāds bišķiņ jāpameklē, kur to var atrast parastais līdzīties, varbūt būtu bišķiņ grūtāk, man liekas. Jā, nu, tagad tajā VSC viņi translē, nu, pēdējos tos, kopš, man liekas, 19-18 gadi ir... Nu, translācijas, ka internetā var skatīties, MXGP ir tieši tāds pats scenārijs. Nu, ir kaut kādas, nezinu, Eurosport 2 vai kaut kas tur rāda. Mums ir tieši tie, nu, neteiksim, ka tieši tāda pati, bet līdzīga mājaslapa, kur tu samaksā kaut kādu naudiņu un var šos posmus noskatīties. Gan sestdienas kvalifikācijas, gan visu pārējo var noskatīties tiešraidē. Nu, kāda tur tā kvalitāte, es nezinu, bet iespēja redzēt ir. Nu, tas, es domāju, tāpatās ir gan jau kaut kāda pludbolas, volejbola, nu nav jau tā, ka visos kanālos viņu tagad rāda. Nu, ir kaut kādas vietas, kur tas, kas jau droši vien ļoti interesējās, un tam, kam interesē, tas arī atradīs. Nu. Tā arī mēs paši braucēji mēģinam pašērot vai, nu, teiksim, kur būs, lai tas, man liekas, tas virziens ir pareizais, vienkārši, jā, jācer, ka tas viss arī tā attīstīsies uz labo pusi. Mm. Nu, kā tu skaties, nu, piemēram, bija jau tie ziedu laika Latvijā arī boks vaģiem ar Rasmanu Serģi un Stupels Vilemsens vienā ekipāžā. Tad bija liels haips. Kā tu skaties, nu, kaut ko tādu ir iespējams pie mums atgūt, tad droši vien kāds braucējs arī tāds. Nu, bet ja tu ļoti labi atceries tos laikus, tad nosauc citos sporta veidos, nu, no Latvijas tādas vadošas cilvēks. Nu, nebija daudz. Nebija tik daudz kā tagad. Nu, mums bija... Porziņas nebija. Jā, nu, visi pārējie. Mums nebija Porziņas, mums nebija Štrombergs, mums nebija Rastargujevs, mums nebija... Es varu saukt un saukt. Nu, tagad vienkārši, kā es visiem saku, tagad vienkārši ir citi laiki. Mēs esam Latviju, nu, kā sportisti, mēs varam bobslīstus, kamenīniekus, mēs visus varam saukt. Mums gandrīz katrā sporta veidā viena no pasaules tādiem vadošajiem. Un skaidrs, ka tā publika un tā fanošana un līdzjūšana viņa padalās. Un cilvēki kādam interesē, vai kādam no ģimenes spēlē tur kāds pludmales volejbolu, kādam tur basketbolu, kādam hokeju. Un tā tas viss arī bišķi padalās. Un protams arī tas, ka varbūt tās pēdējos gadus Latvijā nav ielikts posms, nav bijis posms, tur, jā, nezinu, kādas tur nesaskaņas nākotnē, it kā esmu dzirdējis, kad varētu būt, kad atkal būs Latvijā posms. Pie Sergijas telpē? Vainu. Un tad nākamā lieta, nu, uz ko tagad tiešām ļoti lielas cerības ir, nu, jūlijā. Šiem jaunajiem brāļiem, lielbāržiem, dviņiem būs 16 gadi, un viņi varēs sākt startēt pasaules čempionātā. Nu, un tagad mēs cīnījām. Cerība ir kaut kāda, tieši sportiskajā. Nevis kaut kāda, bet ļoti liela. Mm. Ļoti liela, ja mums būs beidzot pēc ilgiem laikiem sava ekipāža, un kura, nu, man gribētos domāt, šobrīd viss rāda, kad viņi varētu cīnīties par augstām pozīcijām, bet tiešām viņiem paliks tikai 16 gadi. Un mums, piemēram, tagad Igaunijā, gan šitajā Igaunijas čempionātā, gan pagājušajā Igaunijas čempionātā, gan apē, mums nebija viņiem ko likt pretī. Nu, viņi ir reāli stiprāki uz šo brīdi, viņi ir ātrāki pa mums un labāk brauc. Nu, tas par kaut ko liecina, un Variks, teiksim, ir otrais čempionātā, un nav tā, ka Variks savā pirmā Igaunijas čempionāta posmā savā mājas trasē negribētu tur aizbraukt gabalā, bet puviks reāli kaut kādus pirmos apļus rādīja labu ātrumu un nemaz tik tālu neatpalika. Tā kā iezīmes ir labas, protams, tam, tur vēl ir garš ceļš ejams, gan finansiāli, gan kas, bet es ceru, ka
Nu, es būšu to tiltu uzbūvējis nu, līdz kaut kam nākamajam. Mm-hmm. Nu, un tad varbūt tās varēšu paiet malā. Pat savu Artu viņu arī viņa attīstībā kaut kas ievicis? Protams, jā. Es viņu zinu no... nu, tas ir man skolas biedram tēts Kaspars puikām ir. Un mēs, nu, teiksim, tālāk vai tuvāk es vienmēr esmu tur bijis blakus un devis kaut kādu konsultācijas un pamācījis. Un es viņu zinu jau no 7 gadu vecuma, kad mēs, man liekas, 7 gadu vecumā viņiem pirmo moci no Holandas dabujām. Tādu mini blaķenīti. Tā, tuvāk vai tālāk es esmu... Viņi jau uzreiz ar blaķenu mauca. Viņi sāka ar kvadricikliem. Mm. Viņi abi divi bija uz kvadricikliem un kaut kādos tajos bērnu kvadriciklos. Viņi nu, diezgan labi panākumi viņiem bija Latvijā. Un tad, kā jau viņi, nu, vienam sanāk būt pirmajam uz piedestālot un vienam sanāk būt pirmajam zaudētājiem. Un tad... Kāds tad bija tas risinājums, nu, bija blakus vājas, lai abi divi var uz tās pirmās vietas stāvēt. Ā, nu forši, tad viņiem būs tā, nākotnē būs tā jāpasaka līdzi, un tad, bet tā, tas nodoms jau ir mēģināt, ja tu zini, protams, to pasaules čempi jau šogad? Jā, mēs, nu ne mēs, bet federācija ir uzrakstījusi iesniegumus FIMU, tāpēc, ka pēc tajā... Igaunijas pasaules posmā Langē, viņiem dzimšanas diena sanāk divas vai trīs dienas pēc okay. posma. Uh-huh. Un mēģināt tā kā palūkt, lai atļauj braukt jau to Igaunijas GP. Ja tas neizdosies, tad kas mums paliek, tad vēl ir atlikušie divi pasaules čempionāta posmi. Vācija un Čehija, laikam tā bija, vai Čehija un Vācija, un tad noteikti tur. Tur forši, jā. Jaunās cerības. Jā. Bet nu, mēs te runājam par jaunajām cerībām, kā ar tev pašu. Jo, nu, es zinu, man liekas, jau vairākus gadus saņem jautājumus par savu nākotni un cik tu vēl ilgi kantējis pats. Nezinu, es jau, tā kā es teicu, tajā 19. Gadā likās varbūt, ka tas ir pēdējais gads, bet... parādījās kaut kādas iespējas, kur braukt ar Gertu, es salīdzinoši pret pārējiem gadiem arī salīdzinoši, okay, esmu atalgots, un kāpēc man karjeras beigās neizdarīt un nepabaudīt. Teiksim, tā, nu tagad es vairāk baudu nekā iepriekš, tāpēc, ka iepriekš... Ja tev visu laiku ir tāds iečipots, ka tev jāuzvar vai jābūt, nu, tas ir diezgan liels spiediens. Nu, tagad tas viss ir tāds tā brīvāk, un tā kā mēs daudzreiz arī pēc daudzām nedēļas nogalēm ar Gertu arī. Nu, galvenais ir, lai tas fans paliek, lai tev ir tas prieks. Nu, jo ja tu ieliec visu laiku sevi tādu, nu, tādā tādu spiedienu sev liec virsū, tad tā bauda pazūda. Nu, mums tas ir ļoti svarīgi, lai mēs izbaudam un paņemam to labo no tā visu. Un, kā nezinu, varbūt tās nu, nobraukšu šito gadu, tad parunāsies, ja viņam būs interesi turpināt. Varbūt tās vēl kaut kur. Nu, es neticu, ka es kaut kur tagad skriešu uz kaut kādām ārzemēm un kādu tur sākšu braukt un dzīvošu un lidināšos turp šurp. Tādu... Nekad nesaka nekad, bet nu, es tā kā neredzu, kad es varētu to darīt. Mm, tātad Gert, jums tāda diezgan laba saskaņa izveidojas. Jā, viennozīmīgi. Un, nu, viņa tas message arī ir tāds, ka viņam ir svarīgi, lai viņš progresē. Ja viņš jūtīs, viņš arī ir... Nolēmis tā, ka, nu, tā kā tu sāki, ka viņš nav... Bet tas tā ir interesanti. Viņam ir 36? Jā, 37. Jā, nu, skaidrs, ka viņš pirms diviem gadiem, trijiem pamēģināja manīm pabraukt. Viņš jūta, ka es gana labi saprotu, ko es daru tajā blaksvāģī, ka es viņam, teiksim, pa to līdzbraucēju kantētāja darbu nav jāuztraucās vispār, un es viņam varu iedot to informāciju, ko es zinu. Un man arī interesanti redzēt, cik tālu viņš var aiziet, un viņam tieši tas pats, nu, kas ir tas viņa maksimums, ko viņš var sasniegt. Nu, tā viņš tagad pēdējos tos gadus ir gatavs sevi veltīt sportam. Nu, pilnvērtīgi.
Bet nu, tu jau kādu laiku brauc ar ārzemju pilotiem, jo tā mēs viņus varam arī nosaukt blakus aģiem. Bet kā ir Latvijā? Nu, agrāk bija vairāk. Bija Daiders, bija Rupeiks. Jā, bija Rupeiks Serģis. Tie braucēji bija, bet šobrīd tāds klusums šķiet Latvijas motokrosā tieši nu, pilotu ziņā. Jā, ja mēs runājam par pasaules čempionātu, jā. Mm-hmm. Bet Latvijā jau tepat tās visi brauc, un gan Rupeiks brauc, nu Daiders nebrauc šogad. Tas pasaules čempionāts ir vienkārši pārāk dārgs, pārāk nu, dārgs. Nu jā, nu tā ir dzīve, nu kas tev ir jāvelta, nu kā kaut kādā brīdī tev liekas, ka, nu viņi ir pamēģinājuši, viņi Mārs, ja nemaldos, bijis trešais pasaulē vai Daideri bijuši otrie. Nu to titulu nav tā kā izdevies sasniegt, nu Kristers ir bijis vairākas reizes, nu tā arī līdzbraucēji gan Liepiņš, gan Mucinieks, visi ir arī labas sasniegumas. Jā, jā. Likās, ka Didzis Gorbenko no solo pārgājis uz blakusvāģi varētu kaut ko tajā pasaules čempionātā parādīt. Viss baigi smuki izskatījās, bet jā, tad viņš ziemas mēnešos satraumēja sev kāju, ļoti smagu, nu tādu rehabilitāciju izgāja un tagad arī tikai Latvijā startē. Nezinu, vai nu nav tik daudz vai tā finansējuma vai vienkārši tāds restartējošs gads un nu tā kaut kā ir, jā, tās pārejas posms ir, jā. Bet pagaidi, nu tu vari tā pateikt konkrēti, ja mēs par naudām runājam, nu cik liels cipars, nu, ekipāžai kopumam vajadzīgs, lai startētu pasaules čempionātu pilnu sezonu? Nu, man liekas, ka kaut kas tur ap tiem 100 tūkstošiem vajag, jā, vajag tā, lai ir. Un tad arī, protams, jāskatās, vai tev ir patstāvīgs mehāniķis vai divi mehāniķi, kuri tiek algoti, jo tas jau viss arī sastāda. Tas būtu tajos 100 tūkstošos iekšā? Jā, plus mīnus, jā. Nu, protams, nu, tur, tas nav vieglas pasākums, bet arī tajos 100 tūkstošos tas ir arī tā, ka tev jau ir jābūt kaut kam no tiem iepriekšējiem gadiem. Nu, nenotpirksi tu... Kaut kāds bišķi budžeta variants, nu tādā ziņā. Jā, nu tas ir tāds, ka tev jau ir jau kaut kāds transports, ar ko nogādāt moci uz sacensībām, jo tur nu, tu vari atvēzēties un nopirkt mašīnu pa 50-100 tūkstošiem tikai, lai tu varētu nokļūt uz sacensībām. Tā kā tas jau tad, kad tev jau ir jau kaut kāda bāzes vieta, kaut kāda izejas, nezinu, tur komandas bāzes vieta vai garāža vai vēl kaut kas, no kuras tu vari startēt. Nu, tas tā. Apmēram, man liekas, tajā manā un Daidera gadā, 17. gadā, man liekas, kad jā, mēs sezonas beigās es savilku visus galus kopā, un man liekas, ka tāda apmēram tā summa bija. Varbūt bišķi mazāka. Un mēs tur tiešām nepeldējāmies naudā un nevarējām atļauties visu, ko mēs gribam. Mums par laimi iedeva sprinterīti, mēs ar mazu sprinteru busiņu braucām, tur nebija ne dušas, ne virtuves, ne vēl, nu tā, ļoti pieticīgi un prātīgi, bet izdarāms tas ir, jā, bet, protams, jo vairāk ir, jo labāk. Nu, izdarāms ir, bet nu jāiesprings droši vien ir. Nu jā, un tas arī tā arī ir tā atbilde, nu kad nu cik tu ilgi iesprinksi, nu ja tu neredzi tādu loģiku tajai savai ikdienai un tu nezinu, neattīsti savu, nezinu, dzīves vietu vai nozodz, pirmām kārtām tu nozodz milzīgu laiku tur ģimenei vai draugiem un visam pārējiem un ja tu vēl tā kā nu, ar tādām ritīgām grūtībām nu, no nedēļas uz nedēļu dzīvo, tad zin kā, droši vien, ka kaut kādā brīdī piekūst nu, no tā. Un tas tā arī, es domāju, ir tā atbilde, gan kāpēc Daiders pagāja malā no tā pasaules čempionāta, tas pats Rupeikam. Nu, Rupeikam sanāca tā, ka viņš satraumējās un viņam bija arī tāda gara rehabilitācija, viņš atsāka te Latvijā zemākā līmenī braukt, nu, varbūt Mārim tas bija iemesls. Un tad jau, protams, kaut kāds laiks ir pagājuši, kaut kādi gadi ir, nu, kur tu tur vēl leksi mēģināsi kaut kā. Nu. Bet nu, tādās, tādā Bucks ekipāžā un citās vadošajās pasaules ekipāžās, un tur jau
noteikti tā dzīve tāda bišķi tāda plezīrāka varētu būt, ne? Tāda bišķi vieglāk nav tik ļoti aizspringts uz to. Jā, nu tā arī ir tā atšķirība, kāpēc es ar viņiem braucu. Pirmām kārtām, ka tur varēja sasniegt rezultātu, nu, ka tur arī reāli par to titulu cīnīties, un ka tur arī, nu, ka tur viss ir loģiski. Nu, ka tev, ja tev vajag tur divas vai trīs zābaku pārus, tad viņi ir. Nu, vai tik tās ķiveres, un nu, viss tur notiek, teiksim. Nu, tur tā naudas plūsma viņiem kaut kāda vienkāršāka. Un arī, protams, jāsaprot tas, ka, ja mēs runājam par pasaules čempionātu, un ja šogad ir seši posmi, un kaut kad ir bijuši, nu, tajās reknējās sezonās ir ap tiem 12-14 posmiem bijuši, tad tādai Baltijas ekipāžai, nu, ja mēs esam no Baltijas, tad tie posmi visi ir tur. Nu, tad mēs vienreiz vasarā nobraucam Igauniju un Latviju, kur tie holandieši atkal čīkst, ka viņiem ot tagad vienreiz ir jāpavada te nedēļa, lai nobrauktu šos divus posmus. A mums tie kilometri ir jāmēro visu laiku tur patpakaļ. Mm. Nu, vai tā ir lidmašīna, vai tā ir sauzemi, ja tu aizbrauc pa sauzemi, tad it kā tu varētu transportu atstāt tur un moci atstāt tur un atlidot uz māju, bet atkal tie atbalstītāji visi ir no šejienes, un tev jāatrādās tajā vietējā čempionātā, un tev nav divi motocikli un divas mašīnas. Un tas tāds grūti. Mēs, piemēram, ar Gertu šogad gribējām. Jā. Nu jā, nu tas ir, principā, ļoti. Un mums tas sadārdzinās vēl vairāk. Un ja tur, piemēram, kaut kādi tie holandieši braucēji un līdzbraucēji, ja viņi vēl nu, nostartē gonkas, tad pa nedēļu vēl var aiziet kaut kur piestrādāt, nu, vai vecāku biznesā, vai, nu, neteiksim, varbūt katrs uz pilnu slodzi, bet tomēr viņš svētdienas vakarā ir mājās. Nu, vēlu, bet viņš ir mājās, un pirmdien jau viņš var iet kaut ko darīt. Un tad mēs esam te non-stopā 20 stundas, braucot pie stūras, mēs esam pirmdien kaut kur mājās, un ja mums ir vēl viens posms, tad mums ir ceturtdien jābrauc atkal projām, nu, kuram tu teici baigais strādnieks vajadzīgs uz divām dienām. Tas nozīmē, ka tev jābūt maksimāli profesionālam. Nu, ja tu gribi būt maksimāli profesionāls, tad tev arī vajag atalgojumu priekšā. Tā kā es nečīkstu, droši vien, ka nu, Džeki arī tie, kas ir mēģinājuši, mēs daudz esam iemācījušies, daudz redzējuši un daudz piedzīvojuši un droši vien diezgan biez ādu uzaudzējuši, bet nu, tas tā ir. Nevienmēr daudz iedziļinās tajās visās niansēs mazajās. Tās ir tādas nianses, kas jā, parāda to rezultātu. Jā, bet tā kantētāja dzīve, nu tādā, nu, arī pasaules šiem. Haļau baigā. Haļau, jā. Nu, pastāsti par to haļau vairāk, tā kā, nu, tāds ir, nu, gan jau ir reizes, kad tu saņem atalgojumu, atkarīgs no ekipāža, gan jau ir reizes, kad tu nesaņem, laikam droši arī pats meklēs kaut kā atbalstītājs, vai ne? Jo menedžeris arī līdz ar to prasa, nu, ja ir menedžeris, tad menedžeris prasa kaut kādu atalgojumu tik un tā. Nu, tā dzīve neizklausās tādu, kāds pats kaut minēja haļau tādu. Nu jā, nu nav, tas neesmu es neuzbūvējis māju, ne es jaunā mašīnā braucu, nu tā nav. Un es savā sporta veidā tiešām esmu sasniedzis un daudz ko sasniedzis. Nu, tas atalgojums tāds ir un reizēm viņš ir, reizēm nav. Protams, kaut kādu, nu, pirms 20 gadiem to savu karjeru iesākot, nu, man likās, ka man ir sevi jāpierāda, lai es kaut ko kādam varētu kādreiz prasīt. Tad es sevi pierādīju, tad kaut kāds atalgojums man bija. Tas tāds fiksēts atalgojums mēnesī? Jā, gan Kristera laikā, Vilemsena laikā, nē, man liekas, Vilemsena pirmajā gadā es neko neseņēmu, pat gāju tur strādāt vēl kaut ko, un otrajā gadā, man liekas, ka... Tad jau skaties pasaules čempionātā, un tad varbūt jau kaut ko arī saņēma, ne? Jā, bet tā bija arī tāda baigi simboliskā tāda prīža naudas dalīšana un tā. Nu, ja es pēc tam uzzināju, kāda bija Vilemsenam gan Red Bulls, gan Cerbis ģenerāla sponsori un cik viņš saņēma prēmijā. Viņš varēja jūsēt priecīgs, ka viņam tāds līdzbrocēs. Jā, protams. Nu, tādi mēs esam, kas nu, tiek izmantoti varbūtās kaut kādā ziņā. Un tad, nobraucot ar Sērģi,
tiešām tie bija tādi četri ļoti profesionāli gadi, kad nu, Kristers saprata, gan viņš saprata, ka, kad ir jādzīvo, kad ir jāēd, kad vajag sportu uzturu, un tur tiešām nebija nekādi jautājumi. Priekš tiem laikiem tie bija ļoti, ļoti labi un profesionāli gadi. Arī nav tā, ka es tur baigi varēju būvēt savu ikdienu, bet, teiksim, tam, lai dzīvotu un sportotu un nedomātu, teiksim, kaut vai tas, ka tev tur nebūs vai tu nevarēsi, tā nebija. Mm. Un pēc tam? Tad, man liekas, bija pulīngs gads, tas bija arī ļoti tāds neveiksmīgs. Tur bija tā, kad viens sponsors apsolīja atalgojumu, un es uz to parakstījos, un beigās nebija nekas no tā. Nu, tā kā tas sponsors pagāja malā. Tas bija tas arī, man liekas, ar to krīzes laiku. Arī, jā, varētu būt. Jā, varētu būt. Un tad nobraucu divus gadus ar Rupeiku. Tas bija tāds laiks jau, ka es paralēli sapratu, kad man ir kaut kā jāmēģina piepelnīties, un es sāku nu, trenēt kaut kādus džekus fiziski. Un tad tas bija tāds, nu, mans tas darbs un vēl kaut kāds tāds drošāks ienākumu avots nekā tikai tas motokross. Tad bija, jā, četri baksa gadi, kas arī normāli salīdzinoši bija, varēju darīt tas, kas jādara. Tu tev arī bija kāda audziņa pie baksa? Jā. Tos pirmos četrus gadus, ko mēs ar viņu nobraucām līdz titulam, jā, tur bijām vienojušies un bet pagaidi, nu tā, nu rupi reiti, nu tur vairākas pakas mēnesī samā. Nē. Kaut kādu tur, man liekas, kaut kāds pusotru viņš tur maksāja, bet nu arī ja tā, jā, es domāju, es to jau arī daudz, nezinu, tu dzīvo tur uz vietas, mājas ir, maksā 600-700 eiro, samaksā to, samaksā telefonu rēķinu, vēl visu pārējo. Tad tajā dienas beigās nekas jau tur daudz nepaliek pāri, bet es paralēli tur strādāju Husqvarnas tajā rūpnīcas komandā pa treneri. Tad tur bija ienākumi, vēl kādu trenēju, un tad, nu, tik bēdīgi nebija. Un tad, protams, bija tā, kad nu, mēs tur kaut kādi tie vadošie kantētāji bijām tādu savu latiņu uzlikuši, kaut kādā vismaz atalgojuma ziņā. Un protams, nāca gan tas pats baksa bijušais kantētājs Musets un vēl kaut kādi čaļi, kuri gribēja kļūt pa pasaules čempioniem. Viņi bija tehniski ļoti labi kantētāji, viņi bija atkal gatavi darīt to pa velti. Tāpat kā es savā karjeras sākumā, kas braucējiem, protams, ir ļoti izdevīgi. Nu, vai nu viņš ņem tur latvieti, kuram ir jāmaksā, nu, kurš arī izdarīs darbu, vai nu viņš paskatās uz kaut kādu jaunu džeku, kurš arī to pašu darbu izdarīs un būs pa velti. Un skaidrs, ka tu izvēlies to, kas ir pa velti. Un tad tā saimniecība bišķi tā kā sašūpojās un sačakrējās. Tad tā kā sākās kaut kādi citi laiki. Jā. Un tad tos 18-19 gadu, principā, jā, es uz saviem atbalstītājiem braucu. Nu, no baksa man atalgojums nebija nekāds. Vienkārši man bija labi atbalstītāji. Es tajā manā un Daidara gadā arī beidzot sapratu, jā, kad es varu kaut kādu savu budžetu savākt, un tā es arī nobraucu. Nu arī tāda ņemšanās, vai ne? Tāda protams, pašam jāmeklē, protams. Tur. Nē, nu kā, nu tu visu dari, ja mēs iedomājamies kaut kādu, es pieļauju, nē, es biju sporta spēļu komandu, kur tev droši vien pasaka, kad tev jābūt lidostā un tev iedot biļeti, un tev tur ir autobuss un viss, tad šitien tas viss ir, nu, man pašam, es pats meklēju. Jā, ja tu gribētu, saka, tad menedžers tev būtu vajadzīgs. Nu, tāds, protams, bet nu, tad tu arī, tu nevar, nu, nevar to atļauties. Un, protams, daudzi tur kaut kādi paziņas vēl kaut kas kādreiz saka, zin kā, jā, varētu tev, vajadzētu tev menedžeri. Es saku, nu, jā, lai dara. Kurš par to maksās? Jā, lai dara, nu. Skaidrs, ka tu esi gatavs padalīties, kā arī visiem, kam kaut kāda menedžeri ir. Bet nezinu, kaut kā ne gana interesants laikam esmu bijis un kaut kā nav man tā bijis. Un, jā. Citreiz varbūt tās arī ir forši tam atbalstītājiem, ja tieši pats sportists aiziet un runā. Nu tās, nu teiksim, acu kontakts un tu reāli izstāsti, nezinu, kam tev vajag un prieš kā tev vajag un kas un kā. Un citreiz, kad no otras puses tam menedžerim ir vieglāk runāt. Nu,
Cik garš tik plāts? Nezinu. Es savu pieredzi varu padalīties tikai. Kaspar, mēs parunājām par tādu latviešu braucēju iztrūkumu. Un tas kaut kādā mērā droši vien arī ir viens no noteikti iemesliem, bet viens no iemesliem noteikti tāpēc, lai tu varētu cīnīties par tituliem. Es izdevējies braukt ar ārzemju pilotiem kopā un pateicībā visus četrus titulus es izcīnījis ar ārzemju pilotiem. Bet nu, tas laikam sanāk kaut kāds 2002. Gada beigas, vai ne, kad tu aizgāji pie Daniela Vilemsena. Nu, tā laika Blakslaiģa motokrosā, nu, zvaigznes. Nu, tobrīd jau, protams, arī Sergejs Rasmans bija zvaigznes. Bet nu, to laiku, man liekas, tas šis sporta veids arī Latvijā bija ļoti, ļoti leģendām apvīts un populārs. Un, man liekas, ka gan jau tu arī sadzirdēji tādu vārdu nodevējs savā virzienā. Protams, jā. Pie Vilemsena. Protams. Jā, un nu, kā vispār bija? Sērģi nesauca neviens pa nodevēju, viņš brauc ar Verbrugi. Jā, jā. Nu, viņu pa nodevēju nesauca, nu, viņš nepaņēma Latviju, viņš paņēma Latviju pēc diviem gadiem, tāpēc, kad es viņu biju apzinis. Nu, tā tas notiek. Nu, es jau vienmēr arī skatos, nu, jā, tā ir, kā mēs runājam, bet nu, es jau skatos plašāk. Nu, viens ir, kad es tiecos pēc augstākā panākuma, un otrs man bija iespēja to darīt. Nu, ten mājās nebija. Nu, tas pats ir, nu, Porziņš nespēlē VF Rīga. Nu, nu, nespēlē. Jā, jā. Nu, viņš arī nodevējs ir. Nu, arī viņš ir projām. Un Štrombergs arī bija Amerikā, brauc no amerikāņu komandas. Nu, arī nu, nav tā kā. Nu, tā mēs varam. Jonas arī. Nu, viņš brauc Husqvarnas komandā. Viņš nebrauc moduls Rīga komandā. Nu, nu, tā tas ir. Nu, mēs kā sportisti skaties, kur tu varēsi augstāku rezultātu sasniegt droši vien. Un arī, kur tev ir kaut kādas iespējas. Nu, pēc tam, ka Kristers man piedāvāja braukt, es, protams, biju super priecīgs un četrus gadus arī uzticīgi braucu. Nu, kad bija tas braucējs un kāds bija gatavs cīnīties, tas pats ar Upēku arī. Divus gadus nobraucu ar Upēku. Nu, tas pats ar Daideru. Nu, es Jāni izvilku principā ārā no darbiem, ka viņš jau no tāda lielā sporta bija aizgājis projām. Nu, mēs sestie beidzām pasaulē, varējām piektie beigt. Tā ir okay, pārsteidz uz piedestālu uzkāpām, bet arī nu, sezonas sākumā tur viens apsolīja, otrs apsolīja, ka nu, tik džeki davai metaties kopā un braucat un darat, un tad pienāk sezonas sākumā un nav neviens, ne otrs. Un tad saproti, ka kam tā īsti to vajag? Nu, mums jau pašiem tikai vajag. Labi, ka bija kaut kāda uzticīgu cilvēku tāda draugu loks, kuriem es nekad nebiju teiksim, atbalstu prasījis, un es varēju sezonas laikā trīsreiz to apiet, tāpēc, ka nu, mums bija tā, ka nu, tiešām no nedēļas uz nedēļas nu, mēs nezinājām, vai mēs aizbrauksim uz nākamajam etapam. Es, jā, akal ar savu tādu spītību, kad man vajadzēja pierādīt, kad mēs to varam un izdaram. Protams, pēc sezonas Jānis arī, nu, mēs tā bijām nomocījušies ar visu šito te, un Jānis teica, ka nu, viņ, nu, nav un neredz viņš, bet tā jau mēs varējām braukt, un es domāju, ka mēs varējām arī pa piedestālu pacīnīties. Tāda ir tā situācija. Nu. Protams, ir kaut kādi tie sporta, nu, nerunāsim pa olimpiskajiem sporta veidiem, bet nu, ir tie sporta veidi, kur ir tas valsts atbalsts kaut kāds aizmugurē ir. Nu, kad tev vismaz kaut kāda izejas pozīcija ir, nu, Blakasvaļa motokursā tā nav. Nu, tev pašam viss jādomā. Bet kā bija toreiz, tas, kad tu sāki braukt ar Vilemsenu? Nu, tu jau biji sācis braukt pasaules čempionātā, bet nu, skaidrs, ka viņš tevi ievēroja, bet gan jau arī bija vēl citi braucēji, līdzbraucēji, kurus viņš sev toreiz varēja paņemt līdz. Kā viņš vispār atceries, kā viņš līdz tevi nonāca? Vai gan, man liekas, tu pats līdz viņam nonāca? Līdz viņam, jā. Mēs nonācām līdz viņam, un Artis Rasmans man mazliet palīdzēja tur. Viņam bija kontakts ar Danielu, un jā, mēs reāli aizbraucām, bija Vācijā tāda testa diena, kur viņš arī gribēja pārstus kantētājus pamēģināt. Un tad viņam tur tad iekrita tā uz galvām acīs? Jā. Tā arī bija. Nu. Skaidrs, nu es jau tagad arī, ja es paskatos savu pozīciju, tagad, ja es aizietu rasu malā,
skatos vai skatos gonks ierakstu vai highlights vai vēl kaut ko vai kaut kādas bildes, nu es jau redzu, kuram ir labs stils un kuram nav labs stils. Kaut vai arī viņš brauc, nezinu, tur pa pēdējām vietām vai, vai stipri tajā otrā. Labi, mēs arī tagad pa priekšu nebraucam, bet nu, tā, tu jau pamani, bet nevienmēr tu aizēji un kādam to pasaki. Nu, tas pats jau arī ar tiem braucējiem ir. Nu, viņi jau arī, ja viņi ir tajā sportā, viņi jau redz nu, to centību un to atdevi. Un es vienmēr tā esmu teicis, nu, ne, nav tā, ka tev šodien vai rītdien tev pateiks uzreiz, tāds ir tavs atalgojums, ņem, ej un dari. Nu, man liekas, ka tādiem maziem solīšiem, un ja tu mērtiecīgi iesi uz kaut ko, tad jebko dzīvē, tad nu, agri vai vēl tam jābūt novērtētam. Nu, tā tas ir. Ja tev ir liela interese par to, ko tu dari, vai tu esi žurnālists, vai kāds ir filmētājs, vai kāds ir fotogrāfs, ja tu mērtiecīgi iesi, es ticu, ka var sasniegt lielas lietas. Bet nu, Vilmsens bija diezgan traks braucējs, ne? Protams. Atcerotos izdīcējuši nu, tos laikus, kad arī jūs braucāt kopā. Tāds ļoti agresīvs stils un pilnīgs prestats Serģim, piemēram, jā. Kurš tāds mierīgāks, vai ne? Bet nu, man liekas, mēs tieši sākumā runājām, ka tu šobrīd vairāk baudi. Un nu, kaut vai nu, necīnies par pasaules čempionu titulu, bet nu, tu izbaudi procesu, vai ne? Bet to laiku tu cīnījies. Man ir sajūta, ka laikam arī izcīnīt divus čempionu titulus kopā ar Vilmsenu, bet man liekas, ka īsti neizbaudīja ne, to pasākumu nu, tā pilnvērtīgi. Tā jau arī tas ir. Nu, protams, man bija liels mācību process. Viņš tur, nezinu, varēja mācīt vai stāstīt katru reizi. Nu, teiksim, tā, lai tu saprastu, mēs braucam 30 minūtes plus 2 apas. Jā. Trasē ir dažādākie elementi. Ir labais līkums, leciens, tas. Un katrā vietā viņam bija kaut kas, ko pateikt. Nu, teiksim, kad mēs sākām to sestdienu, kad sākās brīvie treniņi, un tur viņam vajag tā, un tur viņam vajag tā. Un tad tās 30, nu, plus tie divi apļi, 35, 36 minūtes, tu reāli visu laiku esi tāds nu, uzvilkts, un tu vienkārši tu gribi izdarīt visu pareizi. Tas, protams, man vēlāk nāca par labu, tāpēc, ka tagad arī es, ja es braucu, tad es... Reāli domāju pa katru sekciju, lai es izdarītu maksimāli labi, bet nu, sākumā tas ir ļoti, ļoti liels spiediens. Nu, tev tāds, tu visu laiku esi tāds uzvilcies. Un tev, man liekas, arī neesi tāds cilvēks, kurš varbūt, nu, varbūt šādu un tādu paklusē, jā, bet arī dažreiz ir atbildā. Jā, bet teiksim, nu, es esmu ļoti, ļoti labi sapratis un izpratis, Ar kādu sporta veidu es nodarbojos. Nu, man tas galvenais uzdevums ir palīdzēt braucējiem braukt maksimāli droši un ātri priekš viņa. Un tāds man ir tas darbs. Nu, tu pa lielam dari to, kas tev jādara. Un, tā arī kaut kā es esmu... Nav tā, ka es tagad iekāpu pie Gerta un es tur tagad sāku stāstīt, ka es tur esmu tāds un tāds čempions un nezinu, ko tur izdarīs. Un tu man te nestāsti. Ja viņš man saka, ka viņam ir sajūta, ka vajag vairāk tur pa kreisi, tad es arī cenšos to izpildīt. Nu. Bet, nu, man liekas, par to Vilmsena laiku, man liekas, pat internetā kaut kādu fragmentu atrodam, ka jūs braucēm laikā nu, tā ruprunājāt diršaties savā starpā. Jā, nu, protams, tur taču ir, man liekas, ka Armands tur filmā pat palaidi kaut kādus tur tos, nu, skaidrs, ka ir, jā, nu. Viņš bija tāds, ar kuru grūti sadzīvot, jā, sastrādāties? Nu, nē, sadzīvot noteikti nē, ikdienā ļoti, ļoti normāli un es ļoti daudz ko iemācījos no viņa, teiksim, tādu pedantismu, viņš ir ļoti kārtīgs, nu. Nu, nevar 9-10 titulus vienkārši tāpatās izcīnīt, nu, un tas pats arī ar Kristeru un tas pats arī ar Baksu, nu, ir viņi katrs kaut kādā veidā tādi savādnieki, nu, un to pašu gan jau, ka es arī par sevi varu teikt, nu, kad es domāju, ka mani draugi vai kaut kādi tuvāki, man cilvēki arī manī saskata tieši to pašu, nu, kaut kas tiem, nevis vienkārtējiem, bet tādiem enkārtējiem tiem čempioniem, nu, kaut kas tur ir savādāks tajā uztverē, nu, kādam Vilmsenam tur ir sava putni, jā. Man tiešām pat grūti, tagad iznāca viņa grāmata, žēl, ka viņa ir holandiešu valodā. Žēl, ka viņa ir holandiešu valodā, bet tur gan es stāstīju visu, nu tā,
no sirds, nu, nekautrējoties, un arī var Brūge tur bija stāstījis visu, mēs bijām tajā grāmatas prezentācijā, un ļoti būtu interesanti, ka, nu, ko, nu, saprast varbūt, es kādreiz, nu, es holandiešu valodu es runāju, bet, nu, tāds baigais lasītājs es neesmu, grāmatu mājās ir, varbūt kādreiz pabūkstrēšu, kaut ko pamēģināšu. Ļoti interesanti būtu saprast, un es pat nezinu, vai Daniels pats arī sevi tā kā izprot, nu, tur ir kaut kādai jābūt dziļākai fīčai tajā visā iekšā. Nu, mēs varam tā virspusēji tagad tevi sēd, jā, viņš tur ārdās vēl kaut ko, bet nu, kaut kas tur ir tālāk, kaut kas tajā smadzenēs ir, kāpēc tas tā notiek. Viņš braucot ir nobijies, un tā ir tā viņa reakcija, kas viņam nāk, vai viņš mēģina uz visu pasauli, uzvelko to ķiveri, viņš mēģina uz visu pasauli sadusmoties, un tas viņam dod to enerģiju, lai viņš brauktu ātri, grūti pateikt. Nu, tur jābūt, tur nav tā kā īsa loģikas, nu, ja tu tur esi vadībā un tu brauc visiem pa priekšu, nu, ko tu tur ārdies? Nu, mierīgā garā ducina līdz finišam un paņem savus punktus un laid mājās. Nu, viņam redz to vajag, vai viņam vajag tādu to cilvēku uzmanību, vai viņam vajag to drāmu, kas ir pēc tā brauciena. Es nezinu, varbūt, es tiešām, jā. Es nezinu. Es zinu, ka man arī ir tā, kad ja es nobraucu pēc brauciena, tad arī droši vien kaut kādas tās pirmās 10 minūtes labāk, nu, tā kā baigi ar manīm tur nerunāties vai neuzdot kaut kādas liekas jautājumas. Nu, man baigi arī tā kā, tu vēl esi... Reflektējoši procesu. Jā, tu vai? Esi, tu baigi jau tajā braucienā iekšā esi, jo pirmais tev, tu fiziski tev grūti, otram kārtām, nu, tu riskē ar, nu, tas ir riskanti, tur visi tie lecieni un viss, nu, tas ir tāds, kaut kur tu ieeji kaut kādā tādā, un tad tu atkal iznāc ārā, un tad man, es kāds 10-15 minūtes, un tad es esmu gatavs runāt un ar gaišu galvu tā kā padomāt, ko varēja labāk, kas bija labi, un tā, kaut kas līdzīgs. Nu jā, bet Adri, paskatoties tur visādas YouTube video un atceroties, kā Vilensens savo ziedu laikos brauc, nu man dažreiz bija sajūta, ka viņš savu līdzbraucēju īsti nereiķinās, nu tādā ziņā arī, nu braucienu laikā fiziskā kontekstā, ka viņš pats savā pasaulē un tik bliež, vai ne? Nu jā, nu ko, nu, uz riska robežas. Jā, nu protams, un... A ko viņiem tur rēķināties? Nu, viņi ņem gan tāds gerts, nu, ko viņš ar manīm tur rēķinās baigi tagad. Nu, viņš brauc, nu, viņš zina, ka mani jābūt vietā, un kad viņš, tā ir tā uzticība, kas ir. Nu, viņš tur, es domāju, ka ar kuru katru, jo viņš arī nevarētu tos titulus vinēt. Nu, visādi, jo viņam tur arī ir gājis, bet viņš spējis vienoties un izvēlēties tādus gana labus, un jā, un tas sasniegums viņam ir. Bet jūs atkal apvienojāties 20. Gadā, to gan visi izčakarēja Covid-pandēmijas laiks. Jā, un arī, laiks. Protams, tas bišķi arī, nu, pa lielam jau bija, jā, tā pandēmija, tas tur visu tā samocīja. Nu, es uzskatu, ka būtu baigi interesantais gads bijis, jā. Viņš, cik mēs te pabraucām, mēs Holandē vienu gonku nostartējām, viņš bija uz Latviju, tāpēc, ka Holandē bija slikta laikapstākļa, atsūtīja moci uz Latviju, mēs Jūrkalnē uzbraucām pāris dienas treniņus. Nu, tas, ko viņš rādīja un cik viņš bija motivēts uz moči, es biju ļoti, ļoti pārsteigts. Man liekas, nu, tagad arī Čehijā viņš tur starts aizbrauc pa priekšu, viņš, protams, viņš fiziski salūza un tā, bet viņš tad bija gatavs. Un, nu, man liekas, ka baigi interesanti varēja būt. Es domāju, ka mēs būtu daudz pārsteiguši. Bet... Nebija doma, kaut kā, nu, kaut kā, nu, kad jau pandēmijas laiks arī iegriezās, un tu sāki braukt ar Gerti, bet nebija doma, tāda doma to prātā, nu, varbūt ar Vilemsenu kaut kā atgriezties? Nē, ar, kāpēc nē, tu tā pajūk? Nē, tad Gerts nāca, un es kaut kur atradu arī sevi. Nu, es ar to solo moci esmu sācis braukt, nevis skantējis, un tas Covid laiks varbūt tas 19. Gads arī, ja kādreiz būtu interesanti parunāt, nu, filmā mēs tur pieskārāmies ar Armanu Tripānu kaut kādām tur detaļām, bet teiksim, cik man smags un cik man daudz traumas tajā 19. Gada titula gadā bija. Nu, pastāsti, cik daudz bija. Tu jau baigi nežēlots tādā traumu ziņā. Jā, nu man, ir, te man bija sašķaidīta roka. Tad es, man liekas, kad ierauju to kāju. Nu, jā, tad kā, tā roka trak. Palika labāk. Tur, nu, reāli tev ritīgi ar akmeni esi dabūjis, tur salaust, turpini braukt. Tad ierauju kāju.
tad ieraujot kāju, tā kā tas sadzīja, šitais bija sadzījis, tad dabūju uz otras kājas ritīgu hematomu, tur ar to mocījos, tad stelpē salauz ribas, un tas bija tāds visu laiku, nu, es vienkārši to baigi nepublicēju un nerādīju, jo, nu kā, nu, tas arī konkurentiem nostrādās par labu, bet tādas, nu, milzīgas, tādas, nu, tādām ļoti, ļoti lielām grūtībām un pieskaroties tam, vai gribētos vai negribētos, tā kā ar to Vilemsenu atkārtot un turpināt, tad man tajā 20. Gadā mēs bijām tā kā vienojušies un varbūt tās es arī biju bišķi priecīgs tajā pandēmijā vai kas, jo es, man liekas, biju tāds, nu, diezgan tuvu izdegšanai, nu, kad man, nu, tik, un arī tās emocijas pēc tā sezonas, tur, gada populārākais sportis uztais filmu, tur tas un tāds, un tur viss bija tāds ap, un diezgan bija tāds, jā, likās, ka ot, pienāca tas laiks kaut kāds decembra sākums jāsāk trenēties, un tāds jau atkal, nu, tāda bija tā sajūta, un it kā nostrādāja to ziemu, un fiziski bija ielicis to bāzi, un atnāca tas Covids, un tad nopirku solo moci un sāku ar to solo moci braukt, un tas man deva tādu refreshingu un tādu prieku tajā motokrosā atkal, un tad paralēli pabrauca Gerta tās mazās gonkas, un tad kaut kā tur izgāja no tā gada. Tā kā tā, tāds kaut kāds stāsts. Tas varbūtās arī nāca par labu. Nu. Nē, es domāju noteikti, jo es atceros, mēs tieši ar tevi, man liekas, runājām 19. Gada izskaņā, un tad tu stāsti arī, ka cik tev noslaugos grafiks, ka arī uz skolām tev jāiet runāties ciemos visu kaut kur, vai ne? Un tas ir forši, protams, ja, protams, bet atņem arī daudz spēka. Nu, visu tieši, tieši visu. Un zin kā, gribas varbūt arī kaut kur vaļīgāk padzīvot, bet tev tad tur kaut kāda balvas pasniegšana. Un kā jau es vienmēr saku arī pēc sezonas, ja ir tie klusie vai netik skaļie līdzutēji vai cilvēki, kas tā kā jūt līdzi un tur seko kaut kādiem tiem maniem rezultātiem, tad gan uz intervijām, gan skolām, gan bērndārziem vai vēl kaut kur vai kādām nometnēm, tad tas tāds pēc sezonas, ja man ir laiks, tad es vienmēr esmu gatavs dot atpakaļ tiem cilvēkiem. Nu, tas ir tas, tā ir tā pateicība, nu, no manas puses, kad es cenšos būt atvērts un dot. Nu, ja kādam es esmu noderīgs un kādu varu iedvesmot vai kādu parunāties vai kaut kur palīdzēt, tad es mēģinu palīdzēt. Nu, tas ir tas, kāpēc cilvēki varbūt tās jūt līdzi vai kādreiz tur nobalsoja pa manī vai seko. Nu, tā kā tā. Jā, un līdz ar to tas nākamais gads uzreiz pēc dienas tādas pandēmijas gads, jā, un tāds uzreiz tāds bišķi brīvāks, zin kā, prātam, ķermenim atslodzīt. Jā, un arī pabrauc ar to solo moci un forši vairākas reizes nedēļā brauc. Un Leons Kozlovskis man pamācīja, tā kā arī man bija tāds, nu, gribējās iemācīties pareizi, salīdzinoši pareizi braukt un droši braukt, nu, ko es nebiju darījis, jā. Nu, man pašam ir A kategorija, nu, es varu braukt ar mocītu, vai ne, man arī ir bijis motocikls, bet, nu, vairāk pieeva, un tad es tieši nesen. Nu, aizbrauc uz rasu arī ar motocross moci, nu, pavisam cita pasaule, tā ir šausmīgs, smagais, nu, man bija baigi grūti, nu, būs stundu nobraukt, diezgan traki, jā. Nu, un tad vēl kaut kādā ātrumā, bet es jau vienmēr saku, nu, tad daudz arī tad ir kaut kādi paziņas, kas, man tur šosejas mocim, tur ko, es saku, nu, tas ir pavisam cits lauciņš, nu, ja tu man pa kaut kādām šosejas riepām, Ja viens ir motocross, tad ir solo motocross, tad ir tur enduro, tad ir triāls, tad ir vēl tas, un, nu, tik liels tas sortiments ir, un tas pats arī ar velosportā ir šosejas ritenis, tad ir cyclocross, tad ir mountain bike, spulīts, tas un tie visam savādāk. Labi, tās kājas griežās tāpatās, un ar moci arī tā gāzi jādod, kā jādod, bet tur ir, jā, ļoti, ļoti, ļoti lielas atšķirības. Bet klau, nu, ja Džeks varbūt arī ir pamēģinājis pabraukt ar savu motociklu, viņam nevisai pie tās stūras arī trapa smiltīm vizināties, bet, nu, viņš grib būt, piemēram, kantētājs. Ir kaut kādas, nezinu, tur skolas treniņi, kur to vispār var apgūt, vai arī tas viss ir totāli pašmācības? Pašmācības ceļā. Nu, nav jau baigi jau arī ar to solo moci.
nav tā, kad ir kaut kādas skolas vai vēl kaut kas. Nu, tev ir kaut kādi džeki Latvijā, kas bijušie braucēji, kas trenē un pie viņiem var braukt, mācīties un tas pats arī kantējot. Nu, tad tie braucēji plus mīnus stāsta un tā arī es esmu mācījies gan no video, gan no bildēm, gan no tām braucēju informācijas. Un domāju, ka ļoti, ja kādam tas patīk, tad ir ļoti pieprasīta lieta, nu, kur nu, tā kā tos labus kantētājus jau grib redzēt. Īpaši tāds, kur brauc pa brīvu. jā, nu, bet arī nu, ko, te, nu, Latvijā braucot, nu, kāds tad te atalgojums? Nu, skaidrs, ka jābrauc pa brīvu. Nu, tad, ja jau tu Latvijas čempionātā brauc, un tu mierīgi var apvienot ar darbu vakarā pasporto, nu tā ir gan visiem, nezinu, kalnu divriteņu braucēji, nu neviens jau nav tur, cik tu mums ir tie profesionāļi. Nu, Blūms vienīgais, kas pa lielam tā arī ir. Nu, ir puikas, kas ir sporta skolā, varbūt tās Murjāņos, tur vēl kaut kur, bet visi pēc darbu vai pirms darba kaut ko paminās, ieplāno kaut kādus atvaļinājumus ar to, nu tāpatās jau arī šajā sporta veidā. Nu. Tā kā es vienmēr saku, tas, nu, ja mēs runājam par pasaules čempionātu, tad tas ir pavisam cits, nu, tā ir cita kategorija, tur cita enerģija aiziet, pavisam kaut kas savādāks. Nu, tā. Bet nu, kaut kāds treneris jau tur noteikti vajadzīgs, piemēram, Kaspars Stupavs gan jau varētu protams, diezgan daudz ko palīdzēt protams, tādiem jaunajiem kantātājiem. Protams, es arī tiem pašiem lielbāršiem esmu sākumā mācījis puikām, ka viņi jauni bija stāvējām, cik varēja trases malā. Nebija tas baigi bieži, bet šat tad viņi tur atbrauca uz Holandu pie manī vai braucām tepat uz vietējām trasītēm un es mācīju lietas. Tā kā arī tagad šat tad ir kaut kādi puiši, kas brauc tepatās Latvijas čempionātā, ja es redzu kaut ko un varu iedot un ja man kaut ko paprasa, tad, protams, nu, neliedz savu info. Bet tā kantēšana, man liekas, ir tā nedaudz motokrusa sporta veidā, kā tāds bišķi cits sporta veids, vai ne? Jā, protams. Nu, to jau nevar noliekt. Nu, vispār jau tos blakus vāģus, jā, mēģina kaut kā vienmēr atdalīt no tā motokrusa. Nu, kaut kur tiem solo braucējiem reizēm nepatīk, ka tur izdangā trasa, un tad mums arī īsti nav baigi patīkami braukt pa tādu solo moču izsistu trasu vai soliķiem sagatavot. Nu, tāds nelīk. Mēs vairāk ar kvadracikliem esam, varbūt tāds viena radniecīgāk visu. Jā, nekā ar solo, bet nu, tā tas ir ar to jāsadzīvo. Bet tā nedaudz niansēs kandēšanai, tur tas svarīgākais līkums gan jau labais, vai ne? Nā, jā. Arī kreisais. Nā. Jā, nu varbūt tās kripatiņu svarīgāk ir, jā, labais, bet nu, jā, tajā kreisajā jau arī tur cītīgi jāstrādā. Man liekas, viena no tām firmas zīmēm arī ir, nu, kas varbūt nedaudz varbūt zīmēšanās, bet tāda atvaikšanās un no kreisās rokas palaišana. Jā, vai ne? Jā. Anu, kur bildē tieši mums rādījā, tas tāds fotogrāfiem vairāk, ne? Nu, nē, ir interesanti skatīties tagad, kad kaut kādi jaunie kantētāji vai līdzbraucēji mēģina to atdarināt. Jā, protams, nu tagad tur visi cenšas vienu roku iekantēt, bet ir jāsaprot, kurā vietā to darīt un kāpēc tu to dari. Nu, man tā ir sajūta, ja mēs redzam, tad šeit pat ir atgāzenisks līkums un tādam mazam kalniņam ceļamies pāri, un ja to neizdara, tad blaksājas paceļās augšā. Nu, tas ir viss tas, ko es atdodu. Bet tajā pašā trasē, tas ir no Kivioli divas nedēļas nogales apakaļ vai trīs. Un tad ir kaut kādas vietas, kuras galīgi netik daudz nekantēja ārā. Un tad ir smieklīgi noskatīties, ka tie pakaļdarinātāji, viņi mēģina tajos līkumos arī, kur nemaz to nevajag darīt. Viņi mēģina tur to vienu roku izkārties, bet nu, tas jau ir laiks arī, lai tu atpakaļ atnāktu. Mm. Tā kā ilgāks laiks. Tās ir tās sajūtas, kas man ir iekšā, kur es jūtu, kad man vajag to inerci vienu reizi dabūt lejā un ir kaut kādas vietas, kur nevajag. Jā, bet jo es tāda kantēšanas leģenda arī tādā nu, pasaules līmenī. Es ceru, tā jau saka. Jā. Pie tevis nāk un arī kaut kāda citu valstu džeki un tur papras, kā labāk tajā un šajā līkumā darīt. Jā, ir kaut kā. Es tāds, es esmu atvērts, bet es tajā
pasaules čempionāta nedēļas nogalēs es tāds neesmu beigais apkārt staigātājs. Es esmu vairāk pie savas komandas un pie sava būses tā liek enerģiju, jo netērēju, jo es arī nejūtu to, ka man vajadzētu. Nu, es vairs nevācu to informāciju, jo es nezinu, kur es vēl varētu baigi pielikt vai no kāda kaut ko uzzināt vai noskaidrot. Un, tad ir kaut kādi čaļi, jā, kas nekautrējās un nāk un tur smeļās. Un viņiem es autoritāti esmu, jā. Nu, jā, nu, tomēr jau ļoti ilgu laiku es sapratu. Un arī ar Sērģi tu pabrauc kopā, kurš tev bija. Nu, droši vien arī bija tāds augs, vai ne? Protams, viennozīmīgi. Man mājās bija, jā, pie gultas avīžu izgriezumi no Sērģi un Rasmaņa. Tu noteikti tas tāds, nu, sākot ar 2005. Gadu, kad jūs sākāt braukt kopā, tāds sapņu piepildījums. Jā, un arī ar Rupēju, kas par Rupēju arī kā solo braucēju jūtu līdzi un fanoju Gaujas kausā, tā kā ļoti... Ļoti interesanti man kaut kā tā ir sanācis. Jā, par Vilemsenu es nedomāju, ka es braukšu ar viņu, bet vairāk es biju. Nu, tās... Cik es atceros, es daudziem biju pārsteigums mūkas tādiem līdzitējiem, ka tu ir Vilemsenu vienā ekipāžā. Jā, ir arī Sērģa grāmata, kur daudz varbūt tās to bildi nav ievērojuši, bet viņi ar Normandu Bērziņu pēc Gaujas kausa nostartējuši. Un es mazs puika fonā tur ar draugu stāvu. Mm. Nu, es sevi zinu tajā bildē. Un tad gadus vēlāk tu tā kā brauc vienā ekipāžā. Nu, jā, tas kaut kas nereāls un ne kuram katram izdodās to piedzīvot. Un kā bija ar viņu kopā viegli? Jā, ar Kristaru viegli bija sastrādāties. Jā. Žēl, ka mums nesanāca tas lielais panākums. Būtu baigi forši bijis, bet... Tur dažādi apstākļi, jā, tā pirmajā gadā mums daudz tehnika pievīla, otrajā gadā sākās kaut kāda tehnikas meklēšana, jo Kristaps nekad neapstājās, viņš vienmēr mēģināja kaut ko jaunu, un varbūt tās nebija tas pareizais virziens, kurā gājām, tad Kristara kājas trauma, tad tas mums, un tad viņam ļoti grūti bija atgūties pēc tās kājas traumas, tad vēl viens gads gandrīz vai tā kā iesākās, ne īsti gataviem, un tad tas pēdējais gads bija salīdzinoši ļoti, ļoti labs, bet arī bija jauna tehnika, ļoti laba tehnika. KTM motors bija jau tāds liels un jaudīgs, bet vēl līdz galam neatkosts, un arī kaut kādi tur nulles punkti bija kaut kādos braucienos, un tas arī nesalika visu līdz galam, jā, kopā. Mm. Tā kaut kā. A kā vispār bija tas starposms, ka tu aizgāji no Vilemsen un pievienojies Sērģim, jo tu tomēr biji pasaules čempions, un parasti jau uzvarētāji sastāv nemaina. Nu, ja mēs tieši atteicinām to uz Vilemsen ekipāžu. Jā, nu tas bija tas, kad... Tu pats gribēji promenāšanu? Jā, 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 es tāds... Nu, Kristers piedāvāju, un es biju izsmēlis sevi arī. Tā kā, nieka nu, divos gados. Jā, un tu tur dzīvo, un es daudz tur arī darīju, es tur mocim daudz darīju, un arī tās organiskās lietas, ko arī daudz neredzēja, nu, to ikdienu savu ļoti daudz ieguldīju tur, un atnākot pie Kristara, tad bija ļoti, ļoti profesionāli, Kristaram bija divi profesionāli mehāniķi, ka pa moci tur nebija, tur visi menedžēšanas darbi, bet Kristaram tur... Bija izdarīti un te bija uzreiz tā, jā, profesionāli un, nu, protams, arī, nu, latvieši ir latvieši, nu, tad tu brauc mājās, tev ir normāli joki, nu, tu saproti viens otru, nu, sākam arī tur holandē sēd, nu, ka tu esi starp tiem holandiešiem un visi runā kaut kādā interesantā valodā un tu nesaprot nevienu vārdu, nu, tagad jau, protams, es to ādu esmu uzaudzējis biezāk, ka tagad pie Baks arī es saprotu, ko viņi runā holandiski, es varu ar mehāniķiem pajokoties un, nu, tā savādāk. Un arī, nu, zin kā, jaunam Džekam, ka tu, nu, tiešām aizbrauc uz pilnu, gandrīz vai gadu projām, nu, nav īzī uz citu valsti. Bet tas arī droši vien man, nu, iedeva kaut kādu... pieredzi, nu, milzīga pieredze, pēc tam tālāk, lai es būtu vēlāk stiprāks. Mm. Nu, bet par tiem jokiem, arī, nu, joki arī ir daļa tā kā no mikroklimata veidošanas, nu, lai tā kā viss būtu tāda, nu,
viss būtu balansā un savstarpējās attiecībās viss būtu kārtībā. Nu, cik svarīgi tas ir arī blakus vaģi ekipāžā, nu, kantētājiem ar braucēju. Nu, nu, droši vien, ka ļoti svarīgi ir braucēju laikā saprasties tā kā, nu, līdz pat niansītēm. Jā, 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 jā. Jā, nu, citreiz tu vari pabļaut, bet, nu, jā, nu, tev jālasa viens vienam otra prāts un domas jāmēģina lasīt. Nu, tā ir tā ideālā sadarbība. Nu, te ar Gertu arī šobrīd man reizēm ir tā, kad man tās domas jau aizskrien uz priekšu. Es zinu, kā vajadzētu braukt, bet viņš jau tur netiek. Nu, tad tu visu braucienu arī negribi braukt un plātīties tur pa to trasē rokām, pēc kā tas izskatīsies. Tā kā... Nesam redzējuši, kā tas izskatās. Jā, jā, jā. Un tagad arī, nu, reizēm man sanāk viņam, nu, ka ja es redzu un jūtu, ka kaut kāda līnija ir ātrāka, nu, tad man gribās, lai viņš pa turienu brauc, nevis tur brauc pa kaut kādām bedrēm un jūtu, ka mēs zaudējam ātrumu. Tā kā... Ja vispār var dzirdēt viens otru brauc? Var, jā. Jābļauj kārtīgi vai nav jābļauj? Kad tu nāc pie līkuma klāt, tad jau mocis ir ar noņemtu gāzi, un tad tu zini, nu, tad es parasti pakliec tur outside vai inside vai tur kaut ko, vai jump, vai nu, kaut ko tādu, bet Gerts ir diezgan, viņš grūti uztver, viņš, man liekas, arī kaut kā ieiet tajā savā iekšā, un tad reizēm, ko es, nu, zin kā, un tad jau tur piecreiz esi bļāvis, un tad vēl ko. Tad liekas, labi, ir tu brauc tur, kur tu esi izdomājis braukt. Nu, pēc brauciena izstāstīšu tev. Tā. Paldies, Kaspar, ka atnāci parunāties. Ko man to novēlēt? Nu, vēl vienu gadu spicai? Nē. Vai tas laiks sev ir aizgājis tev? Man liekas, ka nu, nezinu, aizgājis, vai es varētu. Man liekas, ka tā kā liekas, ka varētu vēl. Vai es gribētu, baigi... Jā, tā gribēšana jau ir pats svarīgākais. Jā, baigi tā kā neraujos tajā virzienā. Man liekas, ka sakarīgus panākumus mums ir Gertu. Man liekas, ka tas ir tas, uz ko es tiecos. Lai man ir tāda pēc sezonas tāda gandrījuma sajūta, jo nav jau tā, ka mēs tagad mazāk esam strādājuši vai mēs mazāk esam centušies kā citus gadus, nu, teiksim, man liekas, ar moci es tik daudz šogad neesmu braucis, kā jebkuru citu gadu, vienkārši tas neatspoguļojās rezultātos, un arī viņa tas ieguldījums un viņa atbalstītāja, lai viņi redz, nu, kad tomēr var un kad nu, kaut kā tā, jā. Kaut kādi projektiņi ir ievirzījušies tev par nākotnes tieši kontekstā domājot? Nē, nav, bet idejas ir, labprāt, es arī tagad paralēli daru, arī palīdzu ar fizisko sagatavošanu, ja es kādam varu iedot to savu pieredzi un pamācīt un padarīt to ikdienu foršāku, veselīgāku, tad man tas ir milzīgs gandarījums. Vai varbūt tajā virzienā, kas zina, jā. Nu, visdrīzāk jau, ka tajā virzienā, jā. Jā, man liekas, arī pieprasījums pēc tevis ir gan. Jā, un tagad arī ir tā, ka, nu, kamēr ir tas atkal tas pasaules čempionāts, tad tas laiks ir salīdzinoši limitēts, nu, un tu nevari tur katru dienu pavadīt laiku ar kādu, kam tu gribi palīdzēt, bet daram, ko varam, ir man tāda Džeka grupiņa no Cēsīm, šeit tad aizbrauc, un nu, nedēļā pāris reizes aizbrauc pie viņiem, padarbojamies, kaut kad Siguldā padarbojamies, nu, viņi priecīgi, es apmierināts, un jā, tas varētu būt tāds virzieniņš. Nu, forši, Kaspar, paldies tev, un tad lai izdodas šis gads, un tad jau skatāmies, kas notiks tālāk. Tieši tā. Podcasts ārpus kadra.